Re, viss ēters ir te! Gan pagājušā nedēļā, nedēļas nogalē, gan arī šai nedēļai iesākoties saglabājas liels karstums, un tas ne tikai cilvēkus iepriecē, bet arī aicina būt mums visiem uzmanīgiem. Tā arī neatbilstīgā temperatūrā uzglabājot gaļu un zivis, tāpat kūciņas, piena produktus tie sāk bojāties. Lietot uzturā šādu pārtiku ir bīstami, jo var saindēties. Kolēģis Uldis Birziņš šodien kopā ar pārtikas un veterināro dienestu Rīgas centrāla tirgu skaidroja, vai tirgotājs spēj nodrošināt atbilstīgu temperatūru produkcijai, kas vēlāk nonāk mūsu pusdienu šķīvjos. Plus 30 grādi – šāda gaisa temperatūra šodien Rīgas centrāla tirgu. Neskatoties uz svelmi, iedzīvotāji steidz iegārāties ikdienas produktus, arī pienu, zivis, konditorijas izstrādājumus, gaļu. Tieši šie produkti karstā laikā mēdz strauji bojāties, ja tos neuzglabā atbilstošā temperatūrā. Ko šodien nopirkāt? Austiņas, krimšlīšus. Leonīds ikdienā pievērš uzmanību tam, vai produkcija tirzniecības vitrīnās nav bojāta. Pēc skatē var pateikt, un tā, pēc smaržas, tāpat tās gaļiņas, tāpat tās vai soiga vai nav, to var noteikt. Pārdevējs Andris stāsta, gaļas paviljonā strādāt ir karsti. Tas nekas, ka pašam karsti galvenais, lai produktiem ir vēsums, ja? Nu jā, produkcija jau jābūt, tad jau redz bojās, būs abojāsies, tak jau pats paši jau var iztikt. Nu šeit apakšā, tajā pašā vitrīnā, tie ir tādi nu, nodalījumi. Redziet, ieliek, tur pārdodās, pārdod, izņem šitā arī augsts, atkal ieliek tur. Nu, lai nestāv kaut kur te siltumā tā produkcija. Tā viss te apakšiņām salikts. Rīgas centrāla tirgu ir 5 paviljoni. Rekonstruētojos sakņu un gastronomijas paviljonos ventilācijas sistēma nodrošina aptuveni 24 grādu temperatūru. Pārējos ir krietni siltāk. Mums visas ieejas ir aprīkotas ar tādām kā restēm. Līdz ar to mēs varam atļauties naktī vienkārši taisīt vaļā durvis un vēdināt paviljonus visā apjomā. Tas šobrīd tiek regulāri darīts tieši tāpēc, lai no rīta atnākot tirgotājiem tas šeit būtu daudz patīkamāk. Centrāla tirgu ieradušies pārtikas un veterinārā dienesta inspektori Karīna Rūs un Intars Sauša. Labdien, pārtikas veterinārais dienests. Jā, temperatūras kontrola veiksim. Jā. Šai vitrīnai ražotājs deklarē produkta uzglabāšanas laiku no 0 līdz 4 grādiem. Tas nozīmē, ka šis tirgotājs mums ievēro temperatūru, kā ražotājs ir noteicis. Ne gaļas, ne arī konditorijas izstrādājuma vitrīnās inspektori šodien pārkāpumus nekonstatē. Viņi gan vērš uzmanību Leonīdam un citiem pircējiem pēc produkta iegādes, pēc iespējas ātrāk tie jānogādā mājās. Piemēram, vistas gaļai uzglabāšanas temperatūra ir līdz plus 4 grādi. Ja aizvedam mēs mājās, tur ir leduskapī pieņemts plus 6. Nu, tad ir jāpadomā, cik ilgi to produktu mēs uzglabāsim leduskapī. Pārtikas un veterinārā dienesta inspektori Rīgas centrāla tirgu esot bieži viesi. Arī tirgus sanitārais dienests katru dienu veic regulāras temperatūras pārbaudes, lai pēc iespējas mazinātu risku iegādāties bojātu produkciju. Uldis Birziņš, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.